stop! Tu nezini, ko atkal dāvināt. Skaties līdz galam un uzzini, kādas dāvanas tiešām cilvēki novērtēs un būs sajūsmā un viņas nedāvinās tālāk. Ja tev vajag dāvanu cilvēkiem, kuri ir dzimuši 5., 14. vai 23. datumā, viņi novērtēs jebko, kas paplašina viņa redzesloku. Protams, ceļojums tas ir vispār super, bet arī dara šīs pašas dāvanu kartes grāmatnīcās, aplikācijās, kaut kas, kur viņi var izzināt pasauli un redzēt plašāk vairāk. Cilvēki, kuri ir dzimuši 6., 15. un 24. datumā, novērtēs jebkādas dāvanas, kas rada viņiem lielāku komfortu dzīvē, vai pašiem ķermeniski, vai apkārtējā vidē. Un tur var būt atkal visādi spā un masāžas apmeklējumi, bet ļoti, viņi visvairāk novērtēs jebkādus interjera priekšmetus, tādus, kas patīk. Ja nezini, kas patīk viņiem, uzdāvina dāvanu karti interjera priekšmetu veikalā. Būs ļoti forši, viņi paši tad savu visu izvēlēsies. Visādas aromātiskās sveces kā reiz var dāvināt tieši šiem cilvēkiem. Viņi viņas izmantos, nevis aizdāvinās tālāk citiem. Saglabā šīs idejas, lai tās var izmantot gan šogad, gan nākamgad un uz katra drauga dzimšanas dienu, un aizsūta arī saviem draugiem, lai arī viņi zina, kādas dāvanas visvairāk novērtēs. Un iekomentē, vai manis nosauktā dāvana ideja tev patiktu atbilstoši tavam datumam.